Kārtas aizsardzība. Viltīgi toties mēģina nospēlēt Tīdenbergs, kurš ir palicis tagad kreisajā flangā pēc stūrstiena izpildes. Ilgi gatavē šim stūrim Daugavpilieši. Nu, svarīgi pēc epizodu viņiem! Papā! Savā soda laukumā nepārāk labi ar galvu spēlē, bet tagad uzlec augstu uzsit. Uzrakums turklāt turpinās. Tas jau projām turpinās un būs vēl viens stūrs. Kā tradicionālajās mājas spēļu formās, tad tumšajās, melnajās, mainieku vārti pirmajā puslaikā būs no mums pa labi. Viesi, Daugavpilieši spēlēs baltajās formas tērpos un viņu vārti attiecīgi būs pa kreisi. Sāksim ar mainieku sākumu sastāvu. Vārtos Pāvels Doroševs, numur 12, Krī, numur 28, numur 3, Papa Abdoulaye Faly, numur 19, Sjarhejs Cviacinskis, numur 5, Pāvels Liholetovs, abu komandu galvenie centra aizsardzības kreisajā maliņā. Savukārt Romāns Miskevičs ir atkal pamatsastāvā. Nu, protams, izmaiņas vairākas ir priekšējā līnijā Liepājniekiem. Romāns Miskevičs aizstājas principā malējo aizsargu. Nikita Bērenfeld, kurš iepriekšējā mačā šajā pozīcijā darbojās. Kriš Kārkliņš ar Marko Brtanu veido balsta pussargu duetu. Toreiz ar Afanasjev, kā ierasts uzbrūkošie pussargi. Un Dino Kluks aizsardzība. Pāja Romāns pats sev izvirzīja gūt 10 vārdus un uz jautājumu par to, par cik procentiem tad izpildīt vispār viņa mērķi. Viņš saka par 0%, protams, jo 0 vārdus viņš ir guvis. Pilieši izpildījumā viņu laukuma pusē. Tālu no Sancēša soda laukuma. Nu, tagad Brtans iemet atkal bumbu kamešām un nopelna Liepājnieki. Stūra sitienu, to viņiem sarūpē Papa Abdoulaye Faly. Viens no Daugavpiliešu šīs vasaras jaunpienācējiem. Pienāca par šādām piespēlēm. Skaisti tas viss izskatās, varbūt ir precizitāte. Šeit daudz spēlētājs apspēlē Kluks, bet centrējumu tomēr Daugavpiliešu neutralizē. Daugavpilieši, šobrīd Afanasjevs. Nu, pamainīšu malu. Mazliet bija iestrēdzis. Skevišs. Kas būtu turpinājums, turpinājumā sitiens. Un šeit šķiet Kameš ar Mickeviču viens otram patraucē. Un vēl pa vidu gadās arī Vlasovs. Krīt gan sākotnēji šķiet tikai abi Liepājnieki, bet nu, šobrīd Vlasovs cenšas parādīt, ka viņš ir šajā epizodē ciets visvairāk. Jā, labi pieslēdz flangu, Torres nu, tāds uzsitiens. Jā, nu tomēr visi trīs, protams, arī krīt. Un tālu raid uz bumbu. Nav neviens no Liepājniekiem gatavs par to cīnīties. Atkal pie bumbas bija Faly kļava. Nu, šeit tāds ping-pongs mums nedaudz gaudz. Tādu pavisam reālu vārdu glušanas iespēju. Divas labas, potenciāli labas Liepājniekiem bija. Šeit centrējums. Centrējumu neutralizē. Jā, šobrīd diezgan daudz ar bumbu. Esošais uzmanības centrā esošais Papa Abdoulaye Faly. Augumā Ražens. Traucē Vlasovam, bet atverās un Vlasovs pagūst. No kļuva Vladimirs Volkovs. Kauns tev, Vladimir. Tikmēr pavisam dažas sekundes tikai palikuši līdz pirmā puslaika beigām. Daugavpilieši ar bumbu. Kompensācijas laiks būs gana garš, 2 minūtes. Pirmā puslaika kompensācijas laiks ir 2 minūtes. Un Daugavpils uzbrukums beidzas faktiski tā īsti nesācies. Pāvels Doroševs tālu raid uz bumbu. Nav neviens no Liepājniekiem gatavs par to cīnīties. Atkal pie bumbas bija Faly kļava. Nu, šeit tāds ping-pongs mums nedaudz galvu tenis. Nevis izsit, bet jāievada no sāna ar sāna iemetienu. Ivanovs savu atdod bumbu Daugavpiliešiem. Daži Daugavpilieši plaudē. Fair play ievērots. Tālu piespēle jau Faly izpildījumā. Uz Riževski, kuram fiksēta aizmugura stāvoklis. Uz Liepājas vairāk attiecas soliņu nemanīja. Daugavpiliešiem neliela aktivitāte bija, jo atgriezās uz soliņu 3 spēlētāji, kas iesildījās. Torres mēģināja sist pa zemi, bloķēja viņa sitienu. Šeit viens tāls sitiens vēlreiz Brtanam. Varbūt nedaudz pat bīkli. Marko.
Marko sita pa vārtiem, iespējams nedaudz apņēmīgāk un varbūt tad arī vairāk būtu labāk šis sitiens padevies. It kā kopumā jau tāpat nebija slikti. Torres sitiens bloķēts, arī nebija ļoti spēcīgs šeit pie bumbas kārtīgi. Atvelka sitiens. Jāvā piespēlē un trāpa kamešam pa pēdu. Viņiem divciņās bieži vien. Vēl viens spēlētājs maiņa Briest Liepājniekiem. Varētu būt, ka Toms Guts būs tas futbolists, kurš dosies pēc mirkļa laukumā. Dino Kluks ar bumbu. Aptuveni, ja mēs zinām, ko var sagaidīt. Nu, šobrīd nezinājums. Toris centās piespēlēt uz vārtu priekšu. Nu, šķita, ka tur tās telpas starp spēlētājiem un vārtu līnija nebija ļoti daudz, bet līdz ar to varam par līdzi 0-1 arī dzene savā laukumā metai. Liepājniekiem pēdējo spēļu bilants ir 2 uzvaras, 1 neizšķirts. Es saskaitīju 20, iespējams, ka ir pat vēl mazliet vairāk daugavpiliešiem. Reizes 4 mazāk, iespējams, ka kādu neesmu pamanījis, bet tiešām ņemot vairāk to, ka Liepāja ir tā komanda, kuri visvairāk ir ar bumbu. Daugavpiliešiem. Tur ir labs jautājums, kāds, kurā es pats, kā jau formā un veselības stāvoklī. Laukžemis.
cīņā ar Faly. Nu, šoreiz varbūt netik acīm redzami, bet tomēr Faly šajās divcīņās laukžiem tomēr apspēlē. Tieši spēka ziņa. Redzam mēs Dmitriju Livaševiču ar 18. Numuru. Tāpat tās Papa Faly. Augumā ražinais aizsargs, kurš tagad īsit bumbārēt trešo, kur Daugavpils nespēja pietuvoties savam galvenajam pretiniekam, un tā varētu būt par izšķirošo šai komandai. Turpina Rīga cīnīties. Cīnīties par otro vārtu gumu un nopelna sodistienu, kas arī varētu būt laba iespēja gan Robertam Savaļniekam, gan Oļigam Laizānam, abi divi laukumā šobrīd un abiem diviem. Tā varētu būt laba iespēja arī Šumeiko īstenībā pēdējās spēlēs ir tāds standarts uzbrucēji. Bet, nu, kopā ar Laizānu jau viņi veido centra pussargu pāri. Ļoti stabilu īstenībā. Stabilitātes dažreiz trūkst aizsardzībā. Aizsardzībā Rīgai gadās. Pat pēdējās spēlēs, pa kuras nav bansē vēl tālāk. Tur priekšā Jeņins bija tieši pieslēdzies, kā jau teicu, var viņš to darīt un arī patīk viņam to darīt. Laizantāk, tur patās arī Edgars Vērdiņš. Edgars Vērdiņš atceramies sezonas sākumā savainots. Atgriezās viņš sastāvā iekļāvās. Daugavpils mehānismu spēlē, kurš darbībā, bet Daugavpils mehānismu tādā ļoti labi strādājošā režīmā. Mēs šogad tevi neesam redzējuši. Nu, spēle pret Spartaku viens no izņēmumiem. Kaut arī tajā mačā Spartakam bija tik daudz momentu līdz Jagubiņa noraidījumam. Ir Raivis Skrebels, bērns, tāpēc, ka vēl nav 18 gadi viņam, tikai 17, un viņu mēs redzam aizsardzības malā, labajā aizsardzības malā, un tieši viņš bija tas, kas nenoturēja Robert, kuri arī dienā pieņemsim spēlē U18 čempionātā. Šos spēlētājus īstenībā mēs vēl redzēsim vairāk nekā lielāko daļu citu virs. Pēdējā aplī, 4. Spēle pret Jelgavu bija 3. Ietvaros tagad laba piespēle aiz muguras. Nav izgājies 5-1 tukši vārti un vārtu stāps. Un tagad Bansē, bet Aslaiņas ir Bansē, tāpēc uzreiz viņš necitīs. Bet tad dos piespēli. Un tādas iespējas ir jāizmanto Armandam Petersonam. Bieži negadās tā, ka tev ļauj tā iziet. Izskatās, ka šis mačs notika Tel Avivā. Eiropas līgas pirmā kārta grupu turnīrs jau Tel Avivas Makabi uzņēma Sankt Pēterburgas Zenīt. Un ar 70 minūtē bija 3-0 vadībā Tel Avivā. Bet Zenīt izdevās atspēlēt malā. Jauns spēlētājs arī. Kurš ļoti labi sevi parādīja ziemas kausā vēl, lai guva vārtus skaistus un arī nepazuda starp pārējām virslīgas komandām. Beigās ir rādījās tikai virslīgas, arī pirmās līgas komandām. Bet, Andrejs Pripļotkins. Vidusdaļā piespēlē sodlaukumā, nepārāk veiksmīgi nospēlē Faly un būs arī pirmais tūrstiņš šīsdienas mačā, kuru varēs izpildīt Jelgava. Klimašēčs neriskē un tagad nāks spēlē pret Andreju Kovaļovu. Kovaļovs piespēlē gar vārtiem, Faly ir vietā. Ļauka Jelgavas līdzvietējiem pamatīgi sarosījās sirsniņa šajā epizodē. Vēl viena piespēle sodlaukumā, Gins Freimanis piespēle gar vārtiem un būs vēl viens stūra sitiens. Jā, milzīga bumbas kontroles pārsts. Starp citu, nu, bet šoreiz Jelgava līdzīgi kā visu spēli, tomēr vairāk pozicionāli spēlē. Kovaļovu centrā jums stāvo stabu Nakano. Nakano, Faly un būs vēl viens stūra sitiens. Nu, jau tiešām 8. Stūris spēles pirmajā puslaikā. Nu, rekords piespēle viņa izpildījumā. Kovaļovs iespēlē Kļuškinam, piespēlē gar vārtiem Faly, spēlē precīzi, vēlreiz Kļuškins. Viena no Jelgavas treneriem ir Dmitriju Kalašņiku, tā ka puslaika pārtraukumā varat pieslēgties, precīzāk nevis pieslēgties, bet nekur nepazust un vērot interviju ar Dmitriju Kalašņiku, bet atkal Daugavpils ir uz pēdējās minūtes spēles pirmajā puslaikā. Kovaļovs.
Lāzniņš ar Freemanu skaisti saspēlējis. Nakano. Nakano vēl tālāk. Nesenāk šoreiz ar Viltu apspēlēt. Skaisti tagad kombinē Jelgava Kovļovu centrēns gar vārtiem. Falī īsit bumbu ārpus soda laukuma Šibanovs. To laiku Jelgava atkal dodas uz priekšu. Kovļovs. Kovaļovs labi saspēlējis ar Kļuškinu. Kovaļovs met bumbu. Ir aizmuguri. Tomēr aizmuguri Laukžemim. Paspēja Daugavpils komandas aizsardzība vārtiem. Pripļotkins, iespējams, ka Citīs. Pripļotkins centrē. Falī aizskar šo te bumbu. Un Aleksijs Šubanovs vienkārši spēr. Labi piespēl Laukžemis. Laukžemis pie tālā stabā ir Osipovs. Laukžemis nomēl piespēlēt Andrejam Pripļotkinam un vēl viens stūra sitiens, uz Daugavpils komandas vārtiem. Lai paspēs Daugavpils vēl ik maiņu, nu izstās, ka tomēr nepaspēc pēc šī stūra sitienu. Sekos tikai spēlētāja maiņa. Atņems punktus arī Jelgava un tad visu to kompensēs. Redzēsim, bet pagaidām Girta Karlsona vārtu gums dot vismaz kaut kādu cerību Ventspilī. Bet Andrejs Pripļotkins tagad gatavojas soda sitienam centrējums un falīs bumbu ārpus soda laukuma vēl vairāk fiksēta arī aizmūgas par Šibanovu. Nu, šis te kreisais flanks Daugavpilī ir ļoti ātrs Šibanovs un Žaldovskis, bet nav jau uzbrukuma Daugavpilī. Pripļotkins mēģinē centrēt, centrējums tiek bloķēts. Pa divas. Nu, ļauj Jelgava laiku pa laikam tomēr Daugavpilī pakontrolēt bumbu vismaz. Vai paši Daugavpiliešu to uzspieš, vai vairāk Jelgavnieki to ļauj. Grigorāvičus izskatās, ka ieņems Andreja Kovaļova. Gribēju teikt Korvaļova, nē, bet Andreja Kovaļova vietu. Tātad laukuma vidus daļā. Laiku virzība tikai uz vienu pusi, bet tagad Daugavpils vismaz mēģina kaut ko izveidot. Klimuševičs. Laikam garākā bumbas kontrola šīsdien spēlē Daugavpilī, bet tagad būs tāla piespēle Falī izpildījumā. Ļoti viegli šādas tālās piespēles izpilda Falī un eleganti astrādā bumbā Lulu. Fjodorovs no jāuzsit kādreiz Ladislavam Fjodorovam. Nu nevar tikai ar korpusu. Afanasjevs apspēlē. Un dod brīvā zonā Berenfeldam. Lieliski centrējums Falī. Stūras dienas liepmainiekiem būs, jā, šeit Afanasjevs paraugās pa labi, iedot piespēli pa kreisi brīvā zonā. Līdz bumbai tiek Berenfelds un savukārt netiek Kurtiš, apsteidz viņu šoreiz Falī. Tribīnēs un uz krēsliem jauniešiem un bērniem un jauniešiem, es tie skolēniem, kas piedalās šajā klašu izglītības iestāžu. Klašu. Sacensībā Lopiliešu aptāvu piespēli centās ievadīt savu uzbrukumu. Kā tur otrajā stāvā uzvar Kaspars Gorkšs, Marks Kurtišs. Afanasjevu apsteidz, apzoga Afanasjeva no muguras. Tumanovs, Deobrecovs un Falī bija trešais. Šajā sarakstā nevis kāds no liepājniekiem. Jā, Berenfelds. Centrējums un Ņergols neaizsniedz līdz bumbai. Kļūda šoreiz Jevgēņijs. Afanasjevs, Dobrecovs un Falī. Ar bumbu būs liepājnieki. Jā, no šī bija Jevgēņiem Ņergolam šajā mačā. Vismaz nepārāk tipiski un raksturīgi epizodi. Guts, Falī, šeit tā bija tieši Falī kāja, kur neļauj bumbai turpināt ceļa. Rezultāti 2-0, ļoti mazas iespējas Daugavpilī, manuprāt, lai šajā spēlē izcīnītu kādu punktiņu.